Mēs izprotam valsts situāciju, bet nešķiet, ka valsts saprot mūs, tik skarbi saka Latvijas Nacionālās bibliotekas celtnieki. Pusgadu viņi rēķinājuši, par cik iespējams samazināt būvniecības izmaksas, lai darbi iet uz priekšu un valsts necies zaudējumus. Kad aprēķini iesniegt valdībā, izrādījies, ka tie nevienam nav vajadzīgi. Jau nolemts, ka celtniekiem nākamgad jāiztiek ar 5 reizes mazāku summu nekā paredzēts. Valstī tas radīšot vismaz 4,5 miljonu latu zaudējumus gadā. Turpina Gunitāri. Pirms pāris mēnešiem bibliotekas celtniecības laukumā grozījās vairāki celtņi, strādāja simtiem darbinieku un valdīja milzīgs troksnis. Tagad sarunāties tur ir krietni vieglāk, rūc vien pāris auto un rosās daži celtnieki. Būvkompānijas RBS Skals vadītājs Māris Saukāns to komentē lakoniski. Ēkas būvniecība jau tagad ir gandrīz apstājusies. Uzņēmēji aprēķinājuši, ka nākamgad nepieciešama vismaz 26 miljonu latu, lai būvniecība kaut vai gausi tomēr virzītos uz priekšu. Valdības atvēlētie 12 miljonu latu nozīmē, ka nākamgad bibliotekas ēkas būvniecība praktiski apstāsies, bet valsts zaudējumi būs aptuveni 4,5 miljonu latu. Tos veido uzņēmēji noslēgtie līgumi ar piegādātājiem un citas saistības, kuras nav iespējams pārtraukt. Būvnieki saka, nespējam saprast, kāda īsti ir valdības stratēģija attiecībā uz ēkas celtniecību, jo arī valsts vīriem vajadzētu saprast, jo ilgāk velkas būvniecība, jo dārgāk tas izmaksās valstī. Šis bija tāds tā kā šoks, jā. Jo 5 reizes samazinājums galīgi nesakrīt ar to, kādā veidā valdība varbūt ir demonstrējusi attieksmi par šo objektu vajadzību. Un tas nekādā veidā arī nesakrīt ar valdības demonstrējumiem par ekonomikas sildīšanu. Īstermiņā mēs iekonomējam, jeb neiztērējam. Tad mums jāsaprot, ka mēs neiztērējam intermiņā kaut kādu naudu, bet ilgtermiņā mums jārēķinās ar papildus izdevumiem. Kultūras ministrs Ins Dalderis panorāmai šodien sacīja, ka lūdz būvnieks izvērtēt, kā naudas samazinājums iespaidos būvdarbus. Savukārt uzņēmējs saka, šāds skaidrojums jau tapis sen, pusgadu rūpīgi analizējot un rēķinot, līdz kļuvis skaidrs, 26 miljonu latu ir minimālā robeža, līdz kurai drīkst atkāpties. Kad aprēķini iesniegt valdībā, tie atzīti par labiem. Tādēļ būvnieku pārsteigums bijis milzīgs, kad paziņots, dabūsiet vien 12 miljonus. Tas, ka mums ir izdevies vispār turpināt šo bibliotekas projektu realizāciju šādos apstākļos, kāda ir šobrīd valsts ekonomiska, es domāju, ka tas ir liels panākums un arī liela valdības kopējā izpratne par šo lietu. Tā kā es domāju, ka būvniekiem arī ir jāsaprot, un es domāju, ka viņi arī to saprot. Protams, kā arī es valdību brīdināju, ka tāda riska pastāv, ka var sadārdzināties beigās viss šī būve, bet nu, šobrīd mums vienkārši citu iespēju nebija. Pagaidām vēl spēkā esošajā valsts un būvnieku līgumā paredzēts, ka nākamgad ēkas celtniecībai atvēlēs 58,3 miljonus latu. Gunita Ardainis Lācis, Latvijas televīzija.